Māra ir sēņotāja ar pieredzi. Pirmās šī gada gailenes viņa devusies lasīt sagatavojusies. Uzvilkusi spilgtāku jaku, kabatā uzlādēts mobilais telefons. Saka, svešos, maззināmos mežos nemēdz doties. Tāpēc arī nopietni apmaldīties līdz šim nav gadījies. Kaut kādu brīdi tev ir sajūcis uz kuru pusi, bet tad sāc skatīties un tad jau norientējies. Es īstenībā skatos pēc saules, ja viņa ir loģiski. Ja? Un patiesībā es arī cenšos vairāk doties mežā, kad ir tā saule, jo pēc saules var ļoti labi orientēties. Saule ir lielisks orientieris, taču ja nu tās nav, palīdzēt var arī kompas un karte, saka Orientēšanās federācijas viceprezidente. Es teiktu tā, vienā kabatā kompas, otrā telefons vai papīra karte. Var arī mājās izdrukāt, ja ir iespēja papīra karte. Tātad telefonā mēs vienmēr varam atrast kaut kādu aplikāciju, kurā mēs varam apskatīties, kā tad izskatās tas mežs, kurā mēs iesim. Ieteikums visiem ogotājiem vai sēņotājiem – turēties tuvumā tai taciņai, pa kuru ienāca mežā. Un kā tikt ārā no meža? Tātad ja gājām iekšā uz ziemeļiem, tagad iesim uz dienvidiem atpakaļ ārā. Tā tas kompass palīdzēs noteikti. Dzeramais ūdens, kāda sviestmaize vai šokolāde un zāles, ko cilvēks parasti lieto. Tas viss palīdzēs gadījumā, ja nu sanāk apmaldīties. Galvenais šajā gadījumā – saglabāt mieru. Pirmais tad saprotam, ka esam apmaldījušamies, saucam pēc palīdzības. Nevis varbūt bļaut varbūt arī var, jā, bet nu, diez vai tas palīdzēs mežā, ja apkārt neviena nebūs. Tad zvanam 112 un sniedzam visu pieejamo informāciju par to, kur jūs iegājāt. Kad jūs iegājat, un arī principā informējam, kādi vai jums tur ir medikamenti vai ēdiens līdzi. Šogad ugunsdzēsējuma glābšanas dienas saņēmis 15 izsaukumus par cilvēkiem, kuri apmaldījušies mežā. 3 gadījumos glābēju palīdzība nebija nepieciešama. Pārējie 12 tika izglābti. Ja mums ir sakari ar pazudušo cilvēku, tas ir ļoti labi, tad mēs ieslēdzam skaņu sirēnas konkrētā vietā cilvēkam dzirdot. Viņš virzās uz šīm sirēnām un cilvēku, un mēs dodamies arī viņam pretī. Mums ir tieši sakars ar viņiem, tad uz šādos gadījumos mēs arī viņu atrodam. Autocisternu skaņas signālu un arī dronu teritorijas apsikošanai no augšas izmantoja pagājušo piektdienu, lai palīdzētu cilvēkam, kurš bija apmaldījies mežā Dienvidkurzemes novada Rucavas pagastā, atrast izeju. Jāatgādina, ka meklēt cilvēku mežā ir dārgi, jo iesaistās gan policija, gan ātrā palīdzība un arī glābēji. Tāpēc, protams, prātīgāk būtu pašam parūpēties par savu drošību un nenonākt līdz brīdim, kad ceļš uz mājām nu ir pazaudēts. Ella Simjonova, Ēriks Krāņevs, Latvijas televīzija.